Diemžēl atkal par negatīvo. Jā, nu atnāca te vakarā paskatīties, kā izskatās. Smūks reģions, jā, Doklāni tāds saucās, nu te doki, kuģīši tur, hujoma, jo ir kafejnīca, kur piesaist ģīmīt, viss, nu tā kā domāts pa cilvēkiem, un it kā, nu viss jau varētu teikt plusiņ, jau bez maz vilgzina telefonu ārā filmēt, kad nu plusiņš skūju tev pa zariņiem, zin kā. Nu, paskaties, nu, kaut kā deģenerāti izlikuši kaut kādas skulptūras, nu, 8, zini, dirsoši cilvēki. Nu, un te tomēr bērni, reku bērni spēlēs, blakas cilvēki, kā, nezin, tie sēž liek lūdus, nu, bļēns, nu, cik stulbam jābūt kaut ko tādu izdarīt. Nu, un tad es domāju, es arī, nu, noprotestēšu pret šitādi, jo šis man liekas ļoti nepieņemam un nepareizi, jā, nu, kā mēs audzinam jauno paaudzi. Nu, tad paliks bišķiņ tumšāk, aizies tie bērni, nu, es arī nolikšu bikšals arī, nu, nolikšu klūdus, nu, ja visi, nu, ta visi, jā, nu, šis tāds, nu, nepārāk, ja godi.